Šīs ir pieci. Sestdienā 12. martā šeit Māras vietā DJs Rudi pie pults un ir pienācis laiks 80 dziesmās apbraukt ap zemeslodi un mēs esam pieturējuši Horvātijā un Horvātijas speciālisti Kārlis un Raimonda šorīt arī studijā. Labrīt! Labs rīts! Liels prieks, ka šajā rītā esat atnākuši pie mums. Mēs jau te ārpus ētera sākām pļāpāt un manuprāt mums būs ļoti interesanta saruna. Klausieties, kāpēc Horvātija, kāpēc jūs, kas par stāstu, kā viss sākās, kā viss notika? Nu, tā kā netīšām sanāca tā, ka es pusgadu pavadīju Horvātijā un tā kā Kārlis brauc pie manas ciemos diezgan bieži. Ko nozīmē netīšām? Erasmus. Erasmus. Erasmus mēdz notikt netīšām? Jā. Labi. Nu, un kāpēc tieši tur? Tas bija saistīts ar izvēlēto programmu? Nu, tā kā man bija izvēle vai nu braukt uz tā kā vairāk Rietumu Eiropu vai tomēr aizbraukt uz kaut kuriem, kur es neesmu bijusi, un tad es tā kā skatījos un likās, ka nu Balkāni tas ir kaut kas tāds diezgan jauns priekš manis, un tad ar tādu mērķi arī aizbraukt. Jā, un tad es vienkārši sāku stopēt uz turieni, iepazinos vēl ar cilvēkiem, un pēc tam, jau tad, kad Raimonda pat tur vairs nebija, arī aizstopēju vienkārši ar cilvēkiem padzīvoties. O, un cik ilgi padzīvojies? Neilgi. Kāds reiz pa kādām 5 dienām, bet ar to pieteiku, lai es sajustu to kultūru pilnīgi savādāko, jo nu, viņa ir tomēr daudz kartasinīgāka un tāda arī relaksētāka. Ja nav tas, kas Latvijā ir tāda stīvums, ir vairāk tāda, ka visi ir ļoti draudzīgi un visi cenšas tā kā izpalīdzēt un būt tāda ļoti atvērta. Pa ielai, jo tu var satikt cilvēks, kas vienkārši, sveik, kaut ko palīdz un... Es tieši gribēju jautāt par kultūru, kā ir būt latvietim, jo es pats, piemēram, ceļojot ļoti bieži esmu saskāries, es pats to sauc par tādu austrumu eiropiešu kompleksu, ka es negribu, lūdzu, nerunājiet, neviens ar mani, es vienkārši iešu, skatīšos savā kartē, kāds ir kultūršoks? Nu, nav tik traki īstenībā. Nu, tieši Horvātijā, jo Horvātija ir diezgan tāda eiropeiska, un tur arī, nu, tā kā vairāk arī ir bijusi tā tomēr Austrijas ietekme, un tas ir, nu, tā kā... Nu, ir kaut kādas mazas kultūras atšķirības, bet tā pa lielam, nu, es neteiktu, ka tā baigi. Bet mentalitāte, tieši Kārlis jau sāk runāt par to karstasinīgumu un... Nu, nedaudz, ja viņi tomēr ir tā kā slāvu tauta un viņiem, piemēram, viņiem kaut kas arī nepatīk, tad viņi tā arī pateiks, viņiem kaut kas patīk, tad viņi tā arī pateiks. Piemēram, serbi. Jā, viņi nav tā kā latvieši, kas, teiksim, vienkārši, nu, tā kā izliekas, ka viss ir labi un ir tā kā šausmīgi pieklājīgi un tur un patiesībā domā, kad es tevi ienīstu. Ja tā nav, ja viņi tevi ienīstu, tad arī zina to, ka viņi tevi ienīstu. Nu, kā, piemēram, viņi var izpausties tā, ka tevi ienīstu? Jums ir nācies saskārties ar kādu, kam jūs nepatīkat, un tad jums ir nācies ciest tādēļ? Nu, man īsti nē, laikam. Man tuvākais tas bija, kad mēs ar tiem horvātu pankiem, pie kā es dzīvojos, gājām kaut ko pēc uz veikalu, un pa ceļam tad bija liels koncerts, un tā kā varētu 11. novembra krastmalā. Jā. Un mans horvātu draugs saka, jā, tie ir labās pārni fašisti, mēs viņus ienīstam. Un okay. viņš to pateica tā ļoti agresīvi un tā ļoti jau, ka ir. Jā, nu, pankam būtu ir grūti Horvātijā, jo, nu, tā kā, tas nav īsti tā kā mīlētākā sabiedrības grupa. Jo? Jo, tāpēc, ka ir panki, un tad ir futbola fani, un tie visi skinhead, un tie pārējie, un to otru ir tā kā vairāk, un tā kā panki parasti ir liberāli, un tādi nepārāk nacionalistiski, un iestājas tur par visu tiesībām pret fašismu, tad arī tā kā attiecīgiem tiem nacionāļiem viņi ļoti, ļoti nepatīk. Jā. Un tad tur tā notiek dažreiz kaut kāda kautība. Nu, tu tad ir bijuši nāvis, tad ir bijis gadījums. Jā, tas arī. Tu man stāstīji, kad bija gadījums, kā vārdā pat izveidoja fondu, kad tie futbola fani vienkārši, nu, nogalināja vienu no pankiem, un tur sākās ļoti masi, jā, tur sākās ļoti pēc tam publiski, tā visa runa par to gāja, un tas tieši mūsu kopējais draugs arī beigās vēl bija, televīzijā bija valsts prezidenta, kad tā mirušā puiša vārdā tik izveidots piemiņas fonds vai kaut kas tam līdzīgs, jo, nu, tur tas ir ļoti nopietni, un tieši dēļ tā notikuma arī sākās tā, ka, jo pēc tam labajiem spārnam visiem futbola faniem bija brīve ļauts darīt, ko viņi grib, un tad pēc tam sākās jau tādas nedaudz arī likuma normās. Es, piemēram, vairāk esmu basketbola fans, un es neatceros, bija viens fināls pēkšņi izkrita no galvas, kur arī tikās horvātu un serbu komandu laikam. Oi! Un beigās tur bija, ziniet, kā tur bija? Tur
viņi izspēlēja spēli tukšās tribīnēs, jā, es... jo ir, cik es saprotu, tur vispār ar sportu, nu to fanošanu ir diezgan lielas problēmas. Viņi tas ir viens, ļoti... un ar serbiem ir vēl lielākas problēmas. Apmēram kādas, kas tur ir, tur ir kaut kādas nacionālie tādi vienēšanās. Tas ir kara dēļ, jā, tā kā viņiem vēl ar vienu ir, viņi tur nevar sadalīt, pirmkārt viņi nevar sadalīt Bosniju, jo viņiem abiem liekas, ka tā kā Bosnija ir vai no Horvātijas daļa vai no Serbijas daļa, un tā kā kara dēļ viņiem tiešām ir, nu tā kā, tāds diezgan nacionalistisks naids ļoti daudziem vienam pret otru, vienkārši tāpēc, ka nu, tu esi serbs un tāpēc, nu, nu nē. Nu, tikko Horvātijas veterānu ministrs vai kaut viens no tiem ministriem autobusā piekāva autobusa vadītāji, draudēja viņam pistoli, izsakot frāzi, tādus kā tu, es Serbijā šāvu nost. Oi, labi, klausieties, man ir sajūta, ka mēs esam aizrunājušies par daudz par kaut kādām ļoti, ļoti, ļoti nepatīkamām tēmām. Mēs tagad ieskatīsimies, ieklausīsimies precīzāk to, kā skan popmūzika Horvātijā, un pēc tam būsim ar Kārli un Raimondu atpakaļ rubrikā 80 dziesmas apkārt zemeslodē. Bez 20 minūtēm 11. sestdienā 12. martā šeit Māras vietā studijā DJs Rud, un mums ir ļoti skaista rubrika 80 dziesmas apkārt zemeslodē. Tieši pieskārāmies jau mūzikas tēmai un tikko dzirdējām Severīnu ar dziesmu Uno Momento. Un mēs jau te ārpus ēteri jau sākām smieties par šo visu. Un kas ir dīvaini? Jūs man paši pastāstījāt, ka Severīna ir liela, liela zvaigzne Horvātijā. Un es skatos šai dziesmai, šīs dziesmas videoklipam, YouTube vietnē ir 70 miljonu skatījumu. Vai prāts. Stāstī, Raimonda, tu es saprotu vairāk par mūziku. Tur esi interesējusies, kas tur notiek mums Horvātijā. Nu, tā kā tas, ko jūs dzirdējāt, tas ir Severīna, tas ir, ir tāds mūzikas žanrs, ko viņi sauc par turbofolk, un tad, jā. Kad es aizbraucu uz Horvātiju, tas, kas man asociējas ar turbofolk, bija tā kā oranžās brīvdienas. Jā, jā, man arī. Jā, jo viņi sev sauc par turbofolk, man likās, o, nu ļoti labi, tas ir populāri ļoti labi, un tad viņi man parādīja šo, un es īsti nesapratu, kā man par to justies, jo tā kā, jo tur apakšā ir tāds kaut kāds arābiskais tas ritms un kaut kas tāds. To sauc par reggaetonu, tas nāk no spāņu kultūras principā, tas ir reggaetons, es nemaz nesaprotu, kādēļ viņi sauc viņu par turbofolku. Jā, bet man labi. Arī nav nekāds, okay, tagad es to zinu, bet tur pa virs ir tāda diezgan, nu tāda parasta popmūzika, un tas ir tas, kas viņai skan par radio. Un tas ir visos Balkānos, tas ir Horvātija, Serbija, Bosnija un tālāk līdz pat Bulgārija un Rumānija, kur tas ir, nu, tā kā nedarbo milzīgs, jā. Bulgārija arī. Ok. Ja, kur, teiksim, ja kāds klausās kāds stopētājs, tad ar to ir jārēķinās. Ja jūs nostupējat mašīnu tajā reģionā, tad šitā būs mūzika, kas skanēs visu laiku un vadītājs pēc katras dziesmas bez mazvai paskatīsies. Good, good. Viņi arī grib, lai jums iepatīkas tā mūzika, ļoti grib. Viņi ir ļoti entuziastiski par to. Un, principā, kā ir ar pasākumiem? Jūs esat gājuši uz mūzikas pasākumiem, koncertiem, festivāliem? Jā, diezgan daudz, un tas ir tiešām tā kā diezgan foršā līmenī. Viņiem ir diezgan ļoti, pirmkārt, tāds spēcīgs undergrounds. Undergrounds kurā žanrā? Nu, rock mūzika pārsvarā. Nu, tas ir tas, par ko es vairāk interesējos, tāpēc tas ir tas, par ko es vairāk zinu. Un tā kā, nu, viņiem tiešām visu laiku viss kaut kas notiek, un tur mazi koncerti un tādas... pagrīdas vietās, tas ir ļoti forši, jā. Viņiem ir festivāls, viņiem ir In Music festivāls, kas ir šausmīgi labs, un viņiem tā kā sanāk sapulcēt ļoti spēcīgus headliners vienmēr. Ārzemju vai vietējos? Un tur tā kā biļetes ir diezgan lētas, es vienreiz, nu tā kā es biju arī vienreiz, tas ir tā kā 40 eiro ir biļete apmēram. Uz cik dienām? Uz trim. Un tas ir pašā Zagrebā, nu tā kā galvaspilsētā, un tur, piemēram, šogad spēlēs Florence and the Machine, PJ Harvey, nu tur diezgan daudz visāds tāds labs grupas. Jālaiž! Jā, tur ir forši. Tas bija tas, kas salas bija. Jā. Viņš notiek pilsētā uz vienas salas, tā kļūst tā kā brīvības sala, viņi to sauc. Un nu, tur tiešām cits gads ir Placebo arī bijis. Nu, tur... Jā, bija Pixies, es biju tad, kad bija Pixies un Black Keys un Wolf Mother un visāds tāds grupas. Un bet Crystal Castles. Viņiem pašiem, teiksim, nu, būtu mazliet laikam naivi domāt, ka visa Horvātijas mūzika sastāv no šī reggaetona, ko viņi sauc par turbo folku, jā, vai ne? Jā, nē, tā jau galīgi nav. Šis ir tikai popmūzikas dals. Vai jūs ir arī... atradāt kaut ko vērtīgu patiesībā? Diezgan daudz, jā. Piemēram? Nu, viņiem ir tā kā tādas diezgan daudzas panku grupas. Kas ir, nu, tā kā, ļoti, viņiem ir arī tā kā panku grupas, kas ir apmēram tā kā mums ir kaut kāds rītas dienas vai kaut kas tāds, nu, tiešām jā, kas arī, nu, tā kā tur tais smieklīgs klips un dzied visu kaut ko smieklīgu. Viņiem ir arī kaut kādas indie grupas diezgan daudz, viņiem ir mainstream rocks arī tāds diezgan populārs un tā.
Jo es esmu piecēlvē klausītājs, zina, ka esmu liels elektroniskās mūzikas fans un pēkšņi izkrita no galvas, vienmēr ir gribējies aizbraukt uz vienu, tur ir viņiem arī, manuprāt, diezgan slavens elektroniskās mūzikas festivāls, bet... Viņiem ir ultra? Viens no tiem. Nē, nu ultra filiāli tur ir Jā. Tā kā vai nē, bet viņi paši taisīja pēkšņi izskrit no galvas. Labi, to es izdomāšu Es arī zinu, ka tāds ir, bet es tā kā neesmu par to izinteresējies. Es esmu arī dzirdējis par horvātu elektroniskajiem mūziķiem. Nu, bet, teiksim, ja tā skatās vēl mašīnās, jūs sakat, skan mūzika vai ne, vai tur ir arī tradicionālāka viņa mūzika, kas nav tikai, nu tāds, viņu pop formāts turbo folkam, vai viņi kaut kā... Ir, teiksim, kad es biju, tad biju arī, es biju tieši uztrāpjos kaut kādiem viņu svētkiem, un tur bija ļoti daudz tā, nu tieši tradicionālā tā kā mums, teiksim, 11. novembra krastmalā, tur ir suļķu sievas vai kas būtu, tad viņiem tur arī skanēja, nu skan ļoti balkāniski, ko pateikt, nu tā tipiska balkānu tautas mūzika, bet nu interesanti. Ar pūšamajiem un viss, tā kā balts kaķis, melns kaķis un kaut kas tāds, jā. Ja, bet tas laikam nav tik salīdzinoši populārs, tā kā mums jums ir ļoti daudz tā kā kaut kāda folk rocks, tur folk jā. Viss kaut kas, bet viņiem tā kā tas laikam tomēr nav tik populāri. Viņi nu, tas ir diezgan tāda atsevišķa niša, kur tā kā nu ir, bet viņiem nav tāda diezgan liela apsaistība ar savu, teiksim, nu tā kā tautas mūziku. Jā, viņi daudz vairāk, teiksim, pagrīdē liena visu savu punk roku metālu un tā, jo nu tur tiešām ir tā, ka dzīvokļos regulāri koncerti notiek un viss, kas tam vajadzīgs. Jā, es tur arī biju tieši, kad Filipam draugi toreiz taisīja, nu mūsu vienam kopējiem draugam bija grupa un viņi arī spēlēja mazā dzīvoklī tieši koncertu kaut kādiem, nu 20 cilvēkiem. Ok, un... labi, nākamo paklausīsimies, kā jau mēs esam mazliet tagad pirms Eirovīzijas kaislībās, es sameklēju dziesmu, kas šogad Horvātiju pārstāvēs Eirovīzijas finālā, pēc tam nospēlēsim kaut ko lādzīgu, labi, vai jūs zināt tādu izpildītāju Nina Kraljič? Nē. Nope. Nē, ok, labi, nu tad cerams, ka viņa mūs visus pārsteigs. 10:49, tu klausies 5LV šeit studijā DJs Rudum pie manas ciemos Kārlis un Raimonda, kur ir padzīvojušies arī Horvātijā. 80 dziesmas ap zemeslodi šodien runājam par un ap Horvātiju, izrunājam daudz, tikko noklausījāmies šī gadas viņu pārstāvjus Eirovīzijas dziesmu konkursa finālā, tā bija Nina Kraljič ar Lighthouse. Mēs jau te bišķiņ pasmīnējām par šo dziesmu ārpus ēteru, bet labi, Raimonda uzrakstīja man vienu dziesmu, kas man obligāti ir jānospēlē atvadoties, tas būšot kaut kas sakarīgs arī no Horvātijas. Klau, protams, kad mēs ceļojam, viena no lietām, kā mēs iepazīstam kultūru, ir caur ēdienu. Pastāstiet, kas tur viņiem ir virtuvē? Budeki. Tā ir labākā lieta. Kas tas ir? Tuliņ, tā ir labākā lieta, ko es visās valstīs, ko esmu bijis smēdis. Tas ir tā kā liels, labs belašs vai čeburekas. Tā ir vienkārši eļā cepta maize, kur iekšā var būt dajeb, kas tur ir ar kāpostiem, ar gaļu, ar kartupeļiem, ar picu iekšā. Ar picu? Jā. Tev ir mīklā iekšā pica? Apmēram. Tas ir daudz labāk nekā tas izklausās. Jā, tas tiešām ir garšīgi. Bureks? Jā, burek. Bet tu varbūt tas ir bureks. Apmēram, bet... Nē, nu kā... vispār nē. Vispār nē. Nu jā, nu viņš ir daudz masīvs, viņš ir tāds... Jā, tā kā es arī tieši tā paši jautājumu uzdevu, bet nu tā kā man teica, ka tas galīgi nav tas pats. Un viņi ir lēti arī, viņi maksā, nu kad vēl bija lati, tad viņš viens lats maksāja viens. Bet, nu, kas vēl viņiem tradicionālā bet virtuvē? Bet tos burekus var visur uz stūriem uz viņiem ir... Katra stūri. Viņiem katra ir šitās stūri. Tādas kā beķernīcas, nu, beķereis, kur taisa, jā. Un tās ir tiešām, ejot pa centra ielu, būs ik pēc 30-40 metriem būs kaut kāda vieta, kur viņus var nopirkt. Viņi ļoti nopietni pieiet. Ik pēc 30-40 metriem, tiešām, jūs nepārspīlējat. Diezgan, jā, viņiem ir diezgan ļoti liela kaislība uz tā kā maizes izstrādājumiem. Mm-hmm. Un tā kā, un ja teiksim, tu ej kaut kādā sestdienā, svētdienā pa dienu kaut kur, tad viss veikali ir ciet, viss ir ciet, neviena nav, bet tā lieta, kas vienmēr strādās, tā būs maiznīca. Nopietni! Jā, jo bulciņas, kūciņas, visi bureki un visi kaut kādi tādi izstrādājumi, tas ir, nu, nenormāli populāri. Arī pīces un visādi, nu, principā fast food tādi ir absolūti visur. Mm-hmm. Wow! Un kafejnīcas. Jā. Tas ir otra lieta, kas viņiem ir ļoti mīļa, ir kafija. Bet, es tieši gribēju paprasīt par kafiju, kā tur ir? Ļoti garšīga, ļoti kvalitīva, bet nesmēķētājiem tai valstī ir ļoti grūti atrast kafejnīcas, jo viņiem ir tas nav likums, ka nedrīkst smēķēt kafejnīcās vai kas tam līdzīgs. Un
Kad jūs tur dzīvojāt pēdējo reizi? Šogad es, nu, pagājušajā gadā. 2015. Gadā. Pirms diviem gadiem. Es biju pagājušajā gadā. Jā. Un viņiem ir tiešām tā, ka tu ieej jebkurā kafejnīcā, tu vari pakāpt citu gaisā. Un esmu smēķētājs, un pat man tas dažbrīd jau likās pat raku, cik ļoti tur viss ir piepīpēts. Jo viņiem, mēs jau ar Raimundu pirms nācšanas uz šeien smējāmies, vienīgais veids, kā Horvātijā varētu uztaisīt revolūciju, būtu aizliegt smēķēt kafejnīcās. Jo tad tiešām tur sāk to sacelšanos. Labi, labi, labi. Paturpinām par ēdieniem. Kas vēl izņemot burekus un kafiju? Gaļa, daudz gaļa. Gaļas. Kāda gaļa? Nu, es tagad esmu veģetārietis, tāpēc man ir ļoti grūti spriest, bet tas, ko es zinu, ir viņiem tāda lieta kā čevapi, tas ir tā kā tādas grildesas, bet nu tādas grildesas. Nu, man ir ļoti grūti izskaidrot, tur kaut kāds gaļas izstrādājums, jā, kur viņi tā kā apgrilē, un tad viņi tur tā kā saspraužu, un tad visiem liekas, ka tas ir beigaršīgi. Es nezinu, es nekad Pildītās kotletes viņiem ir ļoti labas, viss kaut kas tam līdzīgs. Nu, tieši visur, kur var ielikt gaļu, viņi centīsies ielikt to gaļu maksimāli interesantos veidos. Nu, viņiem ir kaut kāda cita arī nedaudz ēšanas ieradumi, piemēram, viņi ēd maizi ar otro ēdienu, nevis ar zupu. Mm-hmm. Viņa tā kā tāda zupa, kur būtu tāda bieza un patīkuma, pie kuras tu ēd maizi, viņiem liekas absolūti nesaprotama lieta. Un viņiem liekas tas, ka cilvēki, kas ēd maizi pie zupas, ir pilnīgi traki. Un tā kā un krējums un majonēze un tādas lietas viņiem ir, nu tā nav īsti populārākās. Jā, tā liekas, ir sāpīga lieta. Jā, bet latviešiem krējums, manuprāt, ir kā var, ne? Vai majonēze. Es biju ļoti šokā, kad es gribēju sev, ka es viņu saviem draugiem taisīju ēst, un es gribēju sev nopirkt majonēzi. Es veiko biju divas vai trīs izvēles, un es stāvu un vienkārši, tās viss no Vācijas. Kāpēc jums no vietējās? Jā. Nu, lūk, tā kā jūs pārsvarā pa Zagrebu vai jums sanāca paceļot arī? Jo es pēdējais, ko es gribēju pajautāt, bija par dabu. Kā tur ir klimats, daba, laikapstākļi? Nu, nemaz nestādos priekšā patiesībā. Nu, siltāks, vai ne? Patiesībā ir siltāks, jā, tāds maigāks klimats un nav baigi karsti. Nu, tā kā, jo es braucu tur un man likās, ka nu, tagad nu, būs un būs mūžīgā vasara un viss kaut kas tāds. Nu, es arī atbraucu un tad februārī bija sākumā kaut kā 20 grādi plusā. Man likās, ļoti skaisti. Jā. Un pēc tam atkal bija kaut kā 10 un tā tālāk. Bet, nu, salīdzinoši siltāks nekā Latvijā. Ziemas ir tā kā siltāks un vasaras ir tādas pašas, varbūt bišķi siltāks. Nu, cik ziemā ir vidējā temperatūra? Nu, viņiem ir virs nulles. Nu, ik pa brīdim snieg kaut kur, un, nu, tas arī ir tā, bet, nu, tā 0 plus 1, nu, tāda mīnus 20, viņiem, piemēram, nekad nebūs mīnus 5, tur varētu būt mīnus 10, tas ir, nu, baigi treki. Bet vasarā viņiem bieži būs pie 35-40 temperatūra. Bet tie 35-40 ir panesami, vai tas ir tā, ka mitras gaiss un viss tur nevar izturēt? Nē, ir diezgan okay, man liekas. Jā. Ja es arī biju Bosnijā, un Bosnijā tur ir bišķi savādāk, jo tas ir tā kā starp kalniem, jā. Un tad, kad tu esi starp kalniem tajā ielejā, un tad ir tie 40, nu tad nu ir nu vāks. Ir vāks, tad tiešām, nu tu nevari īsti palpot, īsti nezinu, ko darīt. Bet runājot par kalniem, ir kalnains tas apvidus, cik jūs redzējāt, pakāpelējāt paši arī? Nu, vai... piekrastē, jā. Jo tā kā, jo tur, kur ir pati Zagreba, tur ir tāds līdzinums, un nu tur nekā īsti baigi daudz nav, bet tie, kad brauc tuvāk tā kā piekristē, kur arī visi tās saliņas ir un viss pārējais, tad tur ir tādi kalniņi. Nu, nu Alpi esi... gluži nav, bet nu tā kā... Rieku, Splitu, tu domā to? Arī, jā. Mikrofonā, Kārli? Jā, Rieku un Splita, tās ir tās divas viņu pilsētas, kur visi brauc uz... Nu, un Dubrovniks. Dubrovnik arī, jā. Tur filmē Game of Thrones, un tāpēc viņiem ir tas jaunais turismu centrs, jo tur brauc visi fani no pasaules. Labi, liels paldies par stāstiem, galīgi saintriģēts esmu, patiesībā jūs paši brauksiet atpakaļ, ir plāni? Noteikti. Gan jā. Jau, jā. Tas ir inficējoši. Tas ir viens ir... Bureks. Jā, viens ir valsts un otrs cilvēki. Ok, nu super. Atvadīsimies no Kāļa un Raimondas. Liels, liels paldies par stāstiem un tad nospēlēsim beidzot to sakarīgo mūziku no Horvātijas Elephant and the Moon, The Night is Catching Up with Me. Liels paldies, ka bijāt pie mums viesos šajā rītā. Atā! Atā! 5 LV.